nedzīvos līdz 12 gadiem, būs traki, varbūt tās līdz 18 gadiem neizdzīvos. Nu, vārds sakot, tika doti šādi izdzīvošanas termiņi. Un patiesību sakot, man bija ļoti nopietna depresija, jo es sāku gaidīt savu nāvi, kad es miršu nost. Mana bērnība bija sarežģīta. Tādā izpratnē, ka tajā bija ļoti daudz rūpju un mīlestības no mammas puses, bet tajā pašā laikā es saskāros ar nežēlību, cietsirdību, ar emocionālo vardarbību un biju lieciniece fiziskai vardarbībai pret manu mammu. Tas bija no patēva puses, šī vardarbība bija no patēva puses, un interesantākais bija tas, ka šis cilvēks man bija jāsauc pa tēti, bet es nebūtu viņu tā, protams, neuztvēru. Un mana bērnība nebija viegla, bet es ļoti daudz lietas atceros ar gaišām atmiņām. Emocionāli, lai es tiktu tam pāri, tas man prasīja ļoti, ļoti, ļoti daudz darbu apzinātā vecumā. Ļoti daudz pieaugušā vecumā tas man prasīja pārdomu, piedošanas, izpratnes, kāpēc, teiksim, mamma rīkojās tā, kā viņa rīkojās un neizbeidza šīs attiecības. Jā, man tas prasīja arī daudz psihoterapijas gadu, to es nenoliekšu. Un diezgan daudz strādāt ar sevi un ar savu pasaules uzskatu. Es spēju piedot patēvam kaut kādā savā dzīves noteiktā posmā, es to izdarīju. Man ir iedzimta sirdskaite, kas ir arī rets sindroms. Eizenmengera komplekss. Kambaru starpsienas defekts. Vienkārši starp abiem sirds kambariem ir diezgan paliels caurums, ko nevar operēt, kas nav operējams. Kas, teiksim, 1976. Gadā to ņēmās operēt eksperimentālā kārtā bērnu slimnīcā toreiz. Bet man vecāki aizliedz šo operāciju. Man stāstīja, ka mani izņēma no ķirurga rokām, un mamma izņēma mani no slimnīcas. Un es domāju, ka tas bija pareizi. Es domāju, ka tas bija pareizais lēmums. Par to, ka sirds ir slima, es jau zināju agrā bērnībā, tāpēc, ka es nevarēju piedalīties. Tajā laikā bija fizkultūra, es nevarēju piedalīties sporta nodarbībās. Man bija ļoti, ļoti, ļoti liela vēlme nodarboties ar dejošanu. Man to neatļāva, bet es varēju droši iet teātra pulciņā. Tas gan man tika atļauts. Es zināju, ka jā, kaut kas ar sirdi nav kārtībā, un es bieži slimoju ar kaut kādām saaugstēšanās un dažādiem vīrusiem un tā tālāk. Patiesību sakot, laikam vienu brīdi es vairāk pavadīju mājās un ar slimībām nekā skolā. Bet līdz ar to es ļoti aizrāvos ar lasīšanu, un es biju tāds teicamnieces tips, pilnīgi humanitārs cilvēks, kas lasa pat pie ēdiena galda, un
vārdu sakot, nu, tā kā pievēršas tām lietām, ko es varu darīt. Es nekoncentrējos uz to, ko es nevaru vai kas, ko man neatļauj, bet koncentrējos uz lietām, kas man patīk un ko es varu atļauties. Diezgan tāds, nu, teiksim, komplicēts gadījums, pat arī pat cietsirdīgs gadījums bija kādā 4. 5. Klasē, kad man klases biedri sačukstējās, un es sapratu, ka viņi sačukstās par mani. Un tad es uzzināju, ka, nu, kāds klases biedrs no savas mammas, no saviem vecākiem ir uzzinājis, ka Ieva nedzīvos ilgi. Tagad viņai ir kādi 9-10 gadi, bet līdz 12 gadiem Ieva nedzīvos. Viņa nomirs. Un es par to uzzināju skolā. Un, protams, tas bija liels, liels šoks. Kā tas ir, kādā sakarā klases biedri runā par manu nāvi? Ko tas man nozīmē? Ko viņi zina, ko es nezinu. Un protams, nu, tajā tādā sarunas gaitā es ar klases biedriem es uzzināju, nu, jā, ka viņiem to ir pateikuši viņu vecāki. Es gāju uz mājām, prasīju mammai. Es prasīju, kas ar mani ir, kāpēc es nedzīvošu līdz 12 gadiem. Kas to ir teicis? Un laikam tieši šis notikums, varbūt tās tajā veselības sakrā, bija viss tāds sāpīgākais un sarežģītākais. Pēc tam es sastapos dzīves gaitā diezgan daudz ar ārstu prognozēm. Nedzīvos līdz 12 gadiem, būs traki, varbūt tās līdz 18 gadiem neizdzīvos. Nu, tad, kad būs 25 vai 30, nu, vārds sakot, tika doti šādi izdzīvošanas termiņi. Un patiesības sakot, jā, man bija ļoti nopietna depresija, kaut kur ap 30 gadu vecumu, jo es sāku gaidīt, nu, savu nāvi, kad es miršu nost. Arī es esmu gribējis izdarīt pašnāvību. Tā ir bijusi tāda diezgan nopietna manas dzīves sastāvdaļa, pārkāpjot 30 gadus liekasnim. Cēlonis tam, ka es gribēju izdarīt pašnāvību, bija nopietna depresija. Ļoti nopietna saslimšana, kuru es nemācēju atpazīt, jo es nebiju nekad ar to saskārusies. Un man šķita, ka vai nu dzīvē nav jēgas, vai nu tam, ko es daru. Ja godīgi, es pat tagad vairs neatceros. Jo depresīvā stāvoklī, kad tu esi, nu, tās domas, kas raisās, tās haotiskās domas un automātiskās domas, tās nav pārāk racionālas, tās ir ļoti iracionālas domas. Tu viņus nevar sakārtot, un tas griežās ap vienu un to pašu. Tas ir kā nemitīgs ritenis, no kura tev ir, nu, jābūt izejai. Tad, kad man bija 38 gadi, man konstatēja saistībā ar šo iedzimto sirdskaiti retu slimību, pulmonālo arteriālo hipertensiju, kas, protams, man bija diezgan, nu, arī liels pārsteigums un šoks. Tas ir tāds sindroms, kad plaušu asinsvadi ir sašaurināti, arī plaušu artērijas, un arī paši sīkākie asinsvadi ir sašaurināti, un līdz ar to šī te ar skābekli bagātinātās asinis, kas iet caur plaušām sirdi, viņas ir grūtāk. Nu, organisms grūtāk tiek apgādāts ar skābekli.
un līdz ar to ir nogurums, ir sirds klauves, ir sirds mazspēja pastiprinās un protams, arī kaut kādi nu, savi ierobežojumi. Ja šī apgādes kābekli ir apgrūtināta, nu, šīs diagnozes praktiski ietekmē mani laikam pirmkārt kaut kādā fiziskā plāksnē. Praktiski tikai fiziskā. Es jaunībā spēlēju lielo tenisu, nu, protams, amatieru līmenī. Ar visu sirdskaiti es nedaudz peldēju. Man ļoti, ļoti patika riteni braukt, bet laikam bija jau sākusies šī plaušu hipertensija. Pirmais es sajūtu to, ka es nevaru peldēt. Tad man bija jau apgrūtināta tā kā braukšana ar riteni un šīs te, un tādas brīvdienu izklaides, kas man patika. Tas ir nogurums, tas ir nespēks, bet tas ir arī aizdusa. Nu, pieņemsim, man nepatīk kāpt uz piekto stāvu pa kāpnēm. Es to varu izdarīt, es pati dzīvoju 9. Stāvā. Es varu uzkāpt arī uz 9. Stāvu, bet es 3 reizes apstājos, man ir jāatpūšās. Tā ir ļoti liela aizdus un nespēju to izdarīt. Nu, ar velospēdu es diezgan sen neesmu braukusi, bet nu, kaut kā aizpagājuši vasaru laikam braucu. Un tie fiziski ierobežojumi, bet kaut kāda šī nespējas identitāte, es domāju, arī kaut kādā ziņā mentāli arī, nu, tas neatvieglo dzīvi, jo es esmu pēc dabas ļoti enerģiska, man ir daudz ideju, man patīk radīt pasākumus, man patīk veidot kaut ko jaunu. Pieņemsim, nesen bija reto slimību fórums, kur idejas autors esmu. Un lai kaut ko radītu, ir vajadzīgs diezgan daudz spēka. Un mani diezgan kaitina tas, ka nu, es esmu, man ir šie ierobežojumi, tie ir fiziski. Es nespēju nostrādāt tik, cik ilgi es gribētu, vai tik intensīvi, kā es gribētu. Un man ir jāierobežo sevi, nu tā veselīgi jāierobežo, jāpieskata. Tas var kaitināt. Enerģisku cilvēku, aktīvu cilvēku, tas var kaitināt. Es savas diagnozes pieņēmu neuzreiz un ne tik ātri. Tas, kā es šodien domāju un kā es uzskatu un mēģinu priecāties par to, kas man ir dots, jo man ir ļoti daudz, kas dots. Es spēju pati staigāt, es spēju runāt, es spēju strādāt, es spēju priecāties, baudīt dzīvi, nu, cik es varu. Bet lai nonāktu pie tā, tas nebija viegls ceļš, tas nebija viegls ceļš. Es izgāju nopietnai depresijai cauri un vairāk kārt. Es pievērsos meditācijas praksēm un ļoti sen jau. Kādu brīdi es arī mācījos un apguvu apzinātības praksi, kas ir mindfulness. Šīs te lietas man ļoti palīdzēja. Es lasīju noteiktu literatūru un interesējos par dažāda veida meditācijas tehnikām. Un meditācija un iedziļināšanās un meklēšana kaut kāda tukšuma un klusuma meklēšana sevī. Tā bija ļoti palīdzoša. Protams, sakarā ar depresiju man bija kvalitatīva medicīniskā palīdzība. Es dzēru zāles, dzēru antidepresantus, pretrauksmes līdzekļus un tā tālāk. Kaut kādā dzīves mirklī es biju
ļoti spēcīgi atkarīga no miega zālēm. Es nespēju no viņām atradināties. Tas bija vispār, nu, tas bija ļoti šausminošs process, kā no tā var atradināties. Un, protams, bija ļoti gari psihoterapijas gadi, bet tas, kas palīdzēja man visvairāk, tas bija tieši darbs man pašai ar sevi, mans darbs. Un kaut kādā veidā arī apziņas. Es negribu teikt apziņas pārkārtošanu, bet palūkoties uz tām situācijām, kurās es esmu no cita stūra. Nevienmēr es to varu izdarīt. Tas nav viegli, bet saprast, ka varbūt tās ka ir daudz veidu, kā uz sevi paskatīties. Šodien es varu teikt, ka es esmu laimīga. Jā. Laime man nozīmē apmierinātību un harmoniju ar esošo stāvokli. Laime man ir, ka mani tuvi un mīļie cilvēki ir veseli, ka ar viņiem viss ir kārtībā. Es ļoti negribētu palikt uz gultas ar savām slimībām. Es zinu, ka ar laiku tas mani sagaida, jo es ļoti labi pazīstu šo diagnožu pacientus un zinu, ar kādām grūtībām viņi mūžu nogalē saskarās, bet to gan es negribu. To brīdi es gribu attālināt.